Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Jāņa evaņģēlija 15. Nodaļas, kur 15. Pantā Jēzus saka: Es jūs vairs nesaucu par kalpiem, jo to, ko dara kungs, viņa kalps nezina. Es jūs saucu par draugiem. Mēs varenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu mūs šajā vakarā iepriecini ar šiem tik ļoti lielajiem un nozīmīgajiem Kristus vārdiem, kas ir šodienas lozungs. Vārdi, kuros Viņš apliecina savas nākšanas dziļākos, lielākos, pat mūsu prātam neaptveramos augļus, sacīdams, ka pateicoties Viņa nākšanai, mēs vairs neesam kalpi vai vergi, tādi, kuri dzirdam no sava kunga pavēles, bet īsti pat nesaprotam, ko tās nozīmē, kāpēc tās ir dotas, un vienīgais, kas atliek, ir tās izpildīt, rēķinoties, ka ja mēs to nedarīsim, tad piedzīvosim sekas, bet ja mēs to darīsim, tad saņemsim labvēlību. Kalps vai vergs mēģina izdzīvot, viņš mēģina neizdarīt neko aplamu un izdarīt tik maz, cik vien tas ir iespējams. Jo viss, ko kungs viņam pavēla, tas nenāk no viņa paša sirds, bet tā ir kāda ārēja pavēle, ārējas uzdevums. Un tā vietā, lai mēs šādi redzētu savas attiecības ar tevi, kungs, Kristus mums iemācīja pavisam citu ceļu. Viņš mums atklāja tevi nevis kā bargu soģi, kā vergturi, kurš paverdzina, kurš pavēla un kuram neinteresē, kā verga jūtas, bet kā mūsu tēvu, kurš izrādās visus savus likumus un baušļus un praviešu vārdus. Esi mums devis nevis tāpēc, lai mūs apspiestu, nevis tāpēc, lai mums kaut ko atņemtu, vai tāpēc, ka tev būtu viena alga, kā mēs jūtamies, bet tu esi to visu devis tikai vieniem asli dēļ, tāpēc, ka tu esi zinošāks un redzošāks par mums. It īpaši tajā laikā, kad mēs vēl kā mazi bērni vispār neko nesaprotam par garīgām lietām, mēs ienākam šajā pasaulē un knapi mēģinam to aptvert. Tu mums dod savus likumus, lai mēs tiktu pasargāti no kļūdām, kas var iznīcināt mūs un citus. Tu esi devis mums šos vārdus, lai atvieglotu mums tai laikā, kad mēs vēl nezinām un nesaprotam, atvieglotu mums atrast šo dzīvības ceļu, saprast, kas tad mums ir jādara un no kā mums būtu jāvairās. Bet tieši tāpēc, ka mēs tevi nepazinām, tāpēc mums likās, ka tie ir šādi bargi likumi, un vienīgais, ko tie izraisa grēcīgā cilvēkā, ir vai nu dumpis un pretestība vai dziļš izmisums, vai varbūt vēl retākos gadījumos un tomēr arī liekulība. Dumpis tad, ja mēs nesaprotam, ka pēc tas viss mums ir jādara, tanī brīdī izmisums, kad mēs saprotam, ka mēs nespējam to visu piepildīt. Vai tad, ja mums sāk likties, kad nu mēs gan esam visus tavus baušus izpildījuši, tad pēdējais lielais ienaidnieks mūsos ir lepnība un iedomība, ka mēs esam pārāki par citiem un esam pelnījuši kaut ko labu. Tas viss nenes labus augļus. Tur, kur mēs sākam saprast, tur, kur mēs esam pietiekami izauguši, mums nepietiek vairs ar šiem likumiem un ārējiem noteikumiem. Ir pienācis laiks iepazīt tevi. Ir pienācis laiks izprast, kāpēc tu kaut ko mums saki. Un tas ir, ko Kristus mums atnes. Šo daudz, daudz dziļāko, patiesāko tevis pazīšanu. Un mēs tev pateicamies, Dievs, jo tieši tanī brīdī mēs sākam saprast, ka tu esi devis šos likumus kā ceļa rādītājus, pretī tam brīdim, kad mēs garīgi sākam tevi saprast, kad mūsu gars savienojas ar tavu garu. Un tur vairs nav pavēles un noteikumi, bet tur ir dziļa izpratne un vienotība, un no tās izriet tā citādā dzīve. Mīļais Dievs, tās tiešām ir lietas, kuras ir bieži vien pāri mūsu aptveršanai un saprašanai. Un tomēr mēs katrs, vienalga, kur mēs būtu, mēs varam sajust un satvert šo atšķirību, ko šodien Kristus vārdi mums noliek priekšā. Vai pakļauties kaut kam, ko mēs nezinām un nesaprotam,
mēģināt savā spēkā būt labiem, vai gluži otrādi atzīt, ka savā spēkā mēs to nespējam, un nākt pie tevis, un mācīties no tevis, un iepazīt tevi, līdz pati tava klātbūtne un tas, kāds tu esi, mūs maina. Tāpēc, mīļais Dievs, mēs šovakar šo lietu lūdzam, ka mēs varētu tevi šādā veidā aizvien vairāk un vairāk iepazīt, ka mēs varētu apzināties, ka tu esi mūsu tēvs, un līdz ar to apzināties, ka mēs esam tavi bērni. To lietu mēs lūdzam, šo pieredzi lūdzam gan sev, gan saviem mīļajiem un tuvajiem, gan visiem cilvēkiem, ar kuriem kopā dzīvojam šajā pasaulē. Jo tu redzi, ka ārīgi ierobežojumi spēj izdarīt tikai nedaudz, bet tā īstā pārmaiņa, tā ir jānotiek mūsu iekšēnē, mūsu sirdī. Un tāpēc mēs tev uzticam visu sevi, un mēs lūdzam pārvērtu pats mūsu. Liec, lai tavs gars mūsu vada, gan šajā brīdī, gan šajā naktī, gan priekšā stāvošajā dienā un visos mūsu ceļos, lai mēs patiešām esam nevis kā nezinoši un neizprotoši vergi, bet kā tavi bērni, kas atspoguļojam savā dzīvē visu to labo, ko no tevis esam saņēmuši. Bet pār visām citām lietām, mēs tevi lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Kristus arī mums ir mācījis un mūsos ielicis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.